Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Kā tu noraksturot šobrīd pludmales volejbola sabiedrību? Cik tās stresaini jūt šo te vīrusu klātbūtni, jo stās ir par olimpiskajām spēlēm un par ceļazīmēm, kas tiek izcīnītas tieši šajā pusgadā? Jā, tāda sanāk situācija, ka mēs esam diezgan drošā situācija, ja viss apstāsies, ja olimpiskās spēles notiks, bet turnīri nenotiks, jo patreiz mums ir olimpiskie rīci pie mūsu vārdiem. Jā. Nu, ja viss apstājās, tad uz doto brīdi mēs esam kvalificējušies uz Tokio. Bet, nu, protams, tās komandas, kas ir uzreiz aiz svītres, viņi tur ļoti pārdzīvo, un Itāļi ļoti pārdzīvo, kad viņas Dohā neielaida dēļ koronavīrusa. Un, ar to tāda situācija ir, protams, tās komandas, kuras nevarēja tikt uz Meksiku, jau tur uz stresaini jau bija visu nedēļu pirms, jau, kad sāka Eiropa taisīt ciet, tad rakstīja FIVB tur vēstules, ka nu, atcelēt to turnīru, jo pus no komandām nevar tikt. Līdz ar to, nu, tā ir, ka situācija ir. Bet, nu, kopumā teikt, kad mēs bijām Doha turnīra pirms nedēļas, tad, nu, daudz mierīgāk. Un arī Emirātos mums treniņu nometi bija pilnīgi mierīgi. Un tagad, kad es atbraucu uz Latviju, es vienkārši to sajūtu, to hausu, kas, nu, tā, gan Katārā, gan Emirātos, viss bija pilnīgi mierīgi. Nu, veikalos un cilvēki dzīvo savu mierīgu dzīvi. Un atbraucot uz šejienu, tas sabiedrības, nu, tas uztraukums uzreiz ir pamanāms. Vienkārši no visām pusēm draugi un viss, kas veikalos notiek. Man tur rakstas vēl sociālas tīkls atver, nu, turnīra laikā tad mazāk, jo koncentrējies turnīram. Tagad tas ir kaitīgi, vairāk. Tas ir kaitīgi. Tas ir drausmas. Es vienkārši vakarā pasēdēju palasīju un tad liekas, kas notiek vispār pasaulē. Pirms nedēļas likās, ka vispār, nu labi, ir vīrus, bet nu, tas liekas kaut kur tur un tā tev neskar. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.